Čau visiem, daudz no jums prasīja otro daļu Tower of Hell. Un jā, pats saskatījos, ka pirmā daļa ir diezgan daudz skatījums iegūs. Ātri viens shoutout stream maniem sekotājiem. Un sākam. Kāpēc man ir ausis? Visiem ir ausis. Nu labi, kāpjam augšā. Cerams, ka te kaut kas ir mainījies. Kāpēc viņi visi nomir pēkšņi? Skaidrs. Tā. Es jau nojautu, ka jāuzmanās nav kaut kā. Labi, kāpjam augšā atkal. Tā ir tāds caurmiņš skandrs. Tā. Te man liekas nav no kā jāuzmanās, vai ne? Jep. Tā. Mēs varam divus palikties un tad jāpārlec. Jep. Nepaspēju, nu. Tā. Nu, lieksim šoreiz pa vienu. Nē, man kārojās uzlikt tomēr uz otru arī. Tā, lecam. Pajāgri. Tā. Nu, viņš ar savu varavīgs man reāli traucē tagad. Te nav jālats pa laimu. Oho, es tiku augšā. Pašās beigās, bet tiku. Tā. Es paspēšu, nu, minūte 24 šeit ir. Tā, kas mums te augšā sagaida? Atkal viens galvu cirtais, ja? Šitas arī nebūs viegli. Labi, riskējam. Nav tik traki, godīgi. Bija okei. Kur tālāk? Man te kaut kā augšā jāuzlec? Nā, es taču te netikšu. Nu. Uzmanīgi uz to. Tiku. Nice. Tev tik maz sekundes palikušas. Tā. Uzmanīgi šeit pārkāpjam. Kāds iedo klāt. Es knap. Es paši maliņas es biju. Es nezinu, kāpēc, bet mums ir klāt sekundes iedots. Nu, tas būs interesantāk. Ja es šeit tagad nofēlošu, vairāk nespēlēšu. Nu, es domāju, vairāk nespēlēšu šo stage. Šit te fails līdnes. Te baigi... Liekas, ka tuvāk visam viņa tālu te. Tie lecamie, tie šķēršļi, tā. Un kaut kā jāuzlas te augšā. Vispār es pat neredzu. Nu, knapi uzlas. Nu, un šo te. Tā, kas tagad man sagaida? Man jākāpja te augšā, jo? Vienalga liekam, kuras... Nu, labi, kāpsim tu, kur... Tur, kur citi kāpi, tur es arī tur kāpšu. Tā. Ok. Tā, šeit, kas man te jādara, jālec kaut kā. Jā. Viss. Čau. Halo. Tā, nākamais turnis. Man tiešām tie krāsēni pirdien traucē nedaudz.
Tā, un kas šeit ir lejā jāteikt? Tā. Nu, esmu lejā. Tā, man te kaut kāds draugs laikam pievienojies. Vai es pārskatījos? Varbūt, ka pārskatījos. Oh, šīs bija knapi. Tā, šo saku, šitie tie mazie lēcieni. Tā, šeit baigi tālu jālec, skatosim. Tu kur tad tur var aizlikt? Abas reizes es knapi te uzlicis. Nu, te viņš tieši lejā. Te nav nekāda māksla. Nu. Ja šitajā vietās, tad vairākas reizes gan iznofēloju. Man reāli pirksti jau sāp. Nu. Pirmo reizi, man liekas, šeit tiek vispār. Vai ne? Trešais tornis. Skatīšos, vai es pēc trešā torņa vēl gribēšu spēlēt. Ā, nu ir kā ok. Līdz šim brīdim. Aiziet, aiziet. Ai. Tā. Tu baigi tālu jālēc. Tā, kas te... O, nā. Te nevar pārlikt, arī jāskrien. Kā viņš tur... Nu, bļā viens, nā. Mums kā tik garām tam lāzi. Nekā pie paši maliņas nostāties. Es tur netikšu, nu kā? Tev vēl un tur ar tik. Tik daudz cilvēku tagad, ka būs grūti. Man, uz kuru man tur jālec vispār? Jā, man jālec uz to tur. O, nice. Tā, tur arī no lāzera jāuzmanās. Nākamais rounds. Nākamais tornis, drīzāk tā teikt. Nu, šādu es esmu kaut kad pieredzējis. Cerams, tas nav tas pats. Tas ir liek pat taisno. Nā, nu, nostrādā. Šis diezgan nice. Šis zilais man patīk. It kā es te brīžiem tik knapi tieku, bet nu, man patīk. Šī tik tālu man patīk. Jā, kustīgie bija te saržģītē. Kā tad viņi te nofēlē? O, es pazinu īsti nofēlā. Kā nez maniem draugiem iet? Grūti pateikt, nevienu neredz tūmu. Šitas tevis pretīgākais. Kā viņš tur aizlicis? Nē.
šeit, jā, šis ir pretīgākais, kas te ir. Tiešām, es nezinu. Nu, kas tas pa prikuli? Speciāli tā ir uztaisīts, ja? Lai man vēl vieglāk ir. Visbeidzot beidzamais tornis. Vairākas domāju, ka es nemēģināšu. Ja man izdosies uzlikt šeit, tepat pārlikt ir jāmēģināt precīzi. Šis te otrais man gan ir fail. Oh, beidzot. No. Aiziet. Nē, kas tas pats? Te kaut kā virs galvas viņš ir. Nē, mans draugs Daniels pievienojies tikko ir. Apsveicam Danielu ar to. Knapi. Nu šitie vispār, es nezinu. Cūcenes viņiem vispār uzlec. Nu šīs te pēdējais rest in peace. Beidzot. Šeit nedaudz jāatpūšās. Kāpēc viņš novēlās nos? Tā. Te nekādu āķi nav. Ļoti labi. Esmu ticis nākamajā līmenī. Tā. Man šeit ir lāzers priekšā. Nē. Kāpēc viņi tik grūti izdomā šo visu? Un kur man jātiek? Man jātiek ar centru. Nē, reāli diezko. Es kaut kā apmuļu to sistēmu. Kā? Jā, kāda būtu taktika labākša visam? Ko? Kas notik? Man taču viens nepakļauj. Slēgt nemāku. Nē, šoreiz gan pēdējais tornis. Vairāk es tiez vai spēlēšu. Tā, ko mēs te gaidam? Kaut kā īsti neaiziet, ko mēs te gaidam? To vien klucīt tik ilgi. Nē! Gdies, viņš jau tur rotē kaut kā. Nerē. Es neko neredzu, nu visi tur salec un... Nu... Svētdienas Roblox spēlētājiem šis nelieks īpaši reāli. Viņš uz visām pusēm kustās. Nē! Gandrīz! Tā, nu... Nē, viņš pats kustās. Nu, kāpēc viņš sāk pats kustēties? Nekusties! Nē! Šis labs feelings. Šis ir labs feelings. Tā. Un tagad nevajadzētu nofēlot. Tas ļoti tūlu, lai nofēlot. Tā, tie krāsēnie pirdieni nedaudz traucē. Pasēties, es esmu reāli 1 centimetru no feja. Nē. Nu, viņš nekustās. Perfekti. Aiziet uz The Glory. Un gandrīz nofēloja. Kā viņš tur tika? Kaut kāds smurks. Es te mocos un viņš mierīgi tur vēl uzdzēja kaut ko.
Es te mocos, viņš mierīgi vēl ierēc, ka es te knapi pārlec un tā tā. Nu, kārtīgāk jālēc, es tā baigi švaka lec. Tā, nu, kāds nupirk laiku, tas nav labi. Ar šo, man liekas, arī šis video beigsies. Aiziet. Kas te tālāk man kaut kā jālēc augšā? Pararau, lau, pa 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 pararau,